Dobelē 6. janvārī, jeb tieši Zvaigznes dienā, festivāla Latvijas goda aplis ietvaros pasākumā Dobeles brīvības aplis, patriotiskā noskaņā tika izgaismots Dobeles atbrīvošanas piemineklis. Pasākuma apmeklētāji vispirms devās pie informatīvā ceļveža Dobeles novada domes laukumā, kur saņēma informāciju un karti par pilsētā svarīgiem apskates objektiem, kurus apraudzīt kopā ar Dobeles saimniekiem, lielajiem sniegavīriem. Īpaša apskates vieta šajā dienā bija Dobeles centrālās bibliotēkas Māras istaba, kurā bija iespēja vērot Dobeles pilsētas un novada amatnieku, ražotāju un mākslinieku izstādi, kā arī baudīt dzejnieces Ineses Zanderes radošo darbnīcu. Bet Dobeles novada pētniecības muzejā varēja iepazīties ar Dobeles atbrīvošanas pieminekļa Dobeles pilsētas un novada vēsturi. Ideja jau ir ļoti vienkārša. Mēs novados svinam Latvijas simtgadi. Un tas arī ir šī pasākuma jēga un būtība, un tieši šādā veidā mēs arī ar katrā vietā ar kādu gaismas objektu izgaismojam Latviju. Un īstenībā tieši tāpatās kā visi Latvijas simtgadi, arī šis pasākums ir tāds kopradas darbs. Mēs meklējam, kas ir tas simbols Dobelē, kas būtu atpazīstams, un viens no atpazīstamākajiem viennozīmīgi ir atbrīvošanas piemineklis. Tāpēc domājam, kāpēc gan nepadarīt šo vietu, kas jau ir skaista, vēl skaistāku. Es domāju, ka pēc šī pasākuma, šī doma par to, ka patriotismam un brīvības mīlestībai nevajadzētu aprobežoties tikai ar 11. un 18. novembru un 4. maija svētkiem, bet tai vajadzētu būt arī ikdienā. Tāpēc arī 6. janvāris, lai arī Zvaigznes diena, bet tā var būt jebkura diena pēc būtības, ka vajag turēt pie sirds šo te brīvību un pašiem starot. Dobeles brīvības apļa pasākuma apmeklētāju Zvaigznes dienā sagaidīja goda saimnieki. Dobeles novada domes priekšsēdētājs Andrejs Spridzāns, dzejniece Inese Zandere, kā arī Latvijas Republikas aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis, kuri savā uzrunā sanākušajiem uzsvēra tieši vārda brīvība nozīmi. 2018. Gads ir Latvijas simtsgades gads, un mēs esam pulcējušies šī gadā pirmo reizi Latvijas goda apļa ietvaros, lai te Dobelē nosvinētu un aizsāktu oficiālu Latvijas simtsgades sagaidīšanas tūri. Mēs šeit šovakar sapulcējoties tiešām Dobelē 2018. Gada 6. janvārī varam kopā sajust to, ko varbūt sajuta tie cilvēki, kas cīnījās par Latvijas brīvību 100 gadus atpakaļ. Un padomāt, vai mēs esam gatavi tam to turpināt un aizstāvēt un būt modriem un būt gataviem to darīt, ja tāds brīdis gadījumā pienāks. Pēc goda viesu uzrunām visi Dobeles novada iedzīvotāji un viesi ar saviem starmešiem, lukturīšiem un citiem gaismas objektiem tika aicināti doties gājienā. Nacionālo bruņoto spēku orķestra un zemesardzes 51. Kājnieku bataljona vadībā, lai izgaismotu brīvības ceļu līdz pat Dobeles atbrīvošanas piemineklim, kur baudīja iespaidīgu un vēl neredzētu gaismas, uguns un dejas apvienojumu jeb Latvijas brīvības stāstu. Kas katram klātesošajam lika aizdomāties, kas tad īsti ir brīvība un kāda ir tās cena. Viena no tām spēcīgākajām vērtībām, un es domāju, īpaši Latvijas simtgades gada sākumā, ir brīvība. Tad mēs pieķērāmies šai idejai, apvijām to un domājām, kas ir brīvība mūsdienās, jo mēs visi zinām no vēstures, kas ir Latvijas brīvības stāsts līdz šim, chronoloģiski. Bet kas ir brīvība mūsdienās, tas šķiet bija tas interesantākais, ko vajadzēja atkost. Jā. Pēc centrālā notikuma līdz pat 2019. Pie Dobeles atbrīvošanas pieminekļa spēka staru apmirdzēti viesi varēja apskatīt un aptaustīt Latvijas Nacionālo bruņoto spēku tehniku. Latvijas goda apļa pasākumi līdz pat 2018. Gada novembrim ar īpašām pasākumu programmām tiks aizvadīti vismaz 50 dažādos Latvijas novados 53 nedēļas nogales pēc kārtas.